Laipni lūgti Tanzānijā. Nu jā, tiešām čau visiem no Tanzānijas. Ir pagājusi pusotra diennakts, un mēs esam šajā Āfrikas valstī, šajā lielajā karstumā, jo šeit ir viss, kā izeja ārā, tā uzreiz esi nosvīdis, bet varbūt nedaudz sīkumos atkal īsumā mēs izstāstīsim jums, kā mēs līdz šajienai nokļuvām, kā tā vispār ideja radās. Protams, visi tie, kas seko mūsu kanālam, kas seko mūsu raidījumam, ceļot bez robežām, redzēja, kad mēs bijām rudens nogalē, bijām Tenerifē, un uz Tenerifē mēs pabijām 3 nedēļas, safilmējam ļoti daudz materiālu, un tagad to materiālu mēs sveik montējam un laižam ārā. Iespējams, ka jums jau nedaudz tā Tenerife ir apnikusi, tāpatām kā arī mums. Tad izdomājām, kad gribam atbraukt uz Tanzāniju, un Tanzāniju braucam jau mēs vairāk kā pusgadu, manuprāt, jo pirms Tenerifes mēs gribējām arī braukt uz Tanzāniju, jo mums ir šeit caur internetu iepazīta viena sieviete, kas dzīvo šeit, Tanzānijā, Zanzibārā. No Latvijas, jā. Un pie viņas mēs arī dosimies tuvākajās dienās, bet par to, kā nokļuvām, izdomājām, kad mēs vēlamies atbraukt, ielikām Facebookā tādu interesantu postu ar smukām, skaistām bildēm. Neticēsiet, ļoti daudz cilvēku bija atsaukušies, ļoti daudz gribēja, bet ļoti daudziem arī beigās kaut kā pēdējos brīžos kaut kas izjuka. Bet kopā mēs šoreiz esam atbraukuši 8 cilvēki. Bērnus mēs esam atstājuši šoreiz mājās, jo Lotiņai ir jāmācās. Tomēr vienalga kaut vai attālināti, bet ir jāmācās. Un tagad... Nē, vairāk jau tādā ziņā, ka tā valsts tomēr mums ir nezināma ļoti tāla. Nu, mēs varbūt domājam, ka bīstama priekš bērniem. Tāpēc mēs tā kā arī vairāk neņemam tos bērnus līdzi. Jā, bet nu šoreiz ir mana mamma līdzi, un mums ir vēl 5 cilvēki, ar kuriem jūs vēlāk iepazīsieties. Bet tad izlēmām braukt un atradām KLM ļoti, ļoti labu piedāvājumu. Pat 376 eiro ar lielām somām tur papakaļ. Plus vēl lidmašīnā dodējas, tā kā es domāju, tas piedāvājums ir tīri ļoti, ļoti labs. Divas no mūsu mēģām, kas atteicās dzīvot ar mums kopā, ir ieradušās arī pie mums. Vēlāk jūs ar viņām... Mani te visu laiku ķirze, kas skatās. Vēlāk jūs ar tām meitenēm arī iepazīsieties. Bet varbūt varam padalīties, ja nu kāds arī izdomā un sagrib braukt šeit uz Tanzāniju. Kā notiek šis pats ceļš? Tātad pirmais biļetes mēs atradām caur KLM, kas kopā mums izmaksāja vienam cilvēkam 376 eiro, kas īstenībā priekš tik tāla brauciena, es domāju, tā cena ir ļoti, ļoti pieņemama, jo KLM piedāvā pirmkārt divas palielas rokas bagāžas un viena liela 23 kg lielā soma, tā kā mums ar Leldi kopā 70 kg, tas ir pilnīgi pietika, jo pat bija viens čemodāns tāds pustukšs. Tad par tiem testiem tātad jābūt pirmais ir 72 stundu negatīvam testam, pēc tam Latvijā ir jātaisa ātrais tests, kur izejot cauri kontrolei, netālu no geita, ir gulbi laboratorija, iepriekš piesakoties, var uztaisīt testu. Un 15 minūšu laikā, manuprāt, atnāca mums atbildes, turpat uz vietas viņu izprintējam. Ātrais tests bija nepieciešams, lai ielidotu Holandē. Bet Holanda vienīgā valsts, kura prasā ātro testu. Bet nekur arī neprasīja beigās. Jā, tā. Un tā arī mums īpaši nekur neprasīja viņu. Bet tad, kad vajadzēja arī it kā no Holandas izlidojot līdz šim, līdz kaut kādam marta vidum, ir bijis tā, ka tur arī jātais ātrais tests, kas maksā 69 eiro. Bet nu tagad tas ir likums atcelts, un šī ātrā testa tur vairāk nav, tā ka mēs ietaupījām katru 70 eiro. Vienīgi es ietaupot 70 eiro, samaksāju 130 eiro sodu par to, ka 3 gadi apakaļ pārsniedz ātrumu par 6 km stundā. Jā, pasu Amsterdamā. Kontroli Ivaru paņēma ciet. Jā, policija aizveda, lika samaksāt. Mēs jau tā steidzāmies uz to Tanzānijas reisu un Ivaru vēl paņem ciet. Grūti patreiz ir runāt, jo man visu laiku pa kājām tek sviedri un papieri arī. Ja pievelk tūmā, droši visa piera ir vienos sviedros. Jā, šeit ir tāds ļoti mitrs tas gaiss. Bet nu jā, tikuši līdz šajienai esam. Vakar, protams, pavadījām mēs lidmašīnā gandrīz 14 stundas. No Amsterdamas. Pirmais mēs lidojām vispār uz Amsterdamu. Holandē palikām Ibis hotelī viesnīcā un no rīta atkal 10:00 izlidojām.
Tad mēs aizlidojām uz Kilimandžāro, tur mūs noturēja dēļ kaut kādas lidmašīnas problēmām, apmēram 2 stundas lidmašīnā, un pēc tam nepilna stunda un bijām galā. Aizpildījām šeit vīzu, samaksājām $50, tikām ārā, atradām taksi un esam viesnīcā. Protams, bijām maksimāli saguruši, bijām ļoti, ļoti nosvīduši, jo no tā gaisa, kas ir tajā lidostā lidmašīnā, izejot ārā, vispār ir tāds, tā kā saunā būtu tā kā tveica kaut kāda. Protams, atbraucām, ātri paņēmām numuriņus, numazgājāmies un gājām gulēt. Un jā, šodien ir pirmā diena mums šeit, Tanzānijā. Solī it kā lietainu laiku, bet ārā ir saulīt, ārā ir karst, ārā ir mitrs. Tūlītām mēs tikko esam paēduši brokastis. Tūlītām ņemsim, sūtīsim sev tuktuks un pavizināsimies šeit pa Daresalam. Un tas mūsu plāns ir tāds, šodien esam Daresalamā, un rītā jau mēs ar prāmi dodamies uz Zanzibāru. Un, protams, visus pārējos ceļojumus un piedzīvojumus visu jūs redzēsiet. Jā, vakardiena bija diezgan smaga diena priekš manis, jo man jau tā nepatīk lidot. Un šādu garu lidojumu es pat vairs neatceros, kad es esmu lidojusi. Laikam pirms kādiem 15 gadiem, jo pēdējā laikā mēs lidojam kaut kur tuvāk uz Eiropu, uz Maroku. Un šoreiz tiešām tas bija pārbaudījums priekš manis. Mēs lidmašīnā vakar pavadījām tātad no apmēram 10:00 rītā līdz 11:30 vakarā, var teikt, pilnīgi visu dienu. Tās 8 stundas pirmās, ko mēs lidojām no Amsterdamas līdz Kilimandžāro, ko es, piemēram, nemaz nezināju, ka mēs nolaidīsimies Kilimandžāro. Es domāju, ka mēs lidojam pat aiznos Daraslām. Izrādās lidmašīna tāpat kā autobus nolaidās pa ceļam, paņēma pasažierus un lidoja tālāk. Vienīgi problēma bija tā, ka nolaižoties Kilimandžāro, uzņēma jaunos pasažierus, un tad lidmašīnai bija kaut kādas problēmas, un mēs tā arī palikām sēžotajā lidmašīnā vismaz kādas 2 stundas, kas riktīgi jau izbasīja. Un tālāk jau tas lidojums beidzot līdz tajai Daresalamai bija ļoti ātrs, kādas 40 minūtes. Un beigās jau, protams, viss labi izgulējāmies šodien. Viss bet ir kārtībā. Vēl gribu piebilst to, ka Lelda saka, bija mocības. Mocības, viņa visas 8 stundas nogulēja. Un nogulēja kā pa visiem trījiem krēsliem. Jo lidmašīna bija diezgan tukša, un mēs katrs sēdējām pa trījiem soliem. Jā, nē, es neteiktu, ka tas laiks ir kā pagāja ātri. Visvairāk mocības bija tas, ka mēs pēc tam gaidījām tajā lidmašīnā. Tā pagāja ātri no filmas, paskatījāmies un pagulējām. Nezinu, cik tas lielais KLM's var uzņemt pasažierus. Es domāju, kaut kur ir pāri 200 noteikti, jo viņam ir 3 vai pat 4 ties nodalījumi un sēž 3-3-3-9 vienā rindā. Bet kopā es nezinu, varbūt tajā salonā mēs varbūt bijām 20 cilvēki. Tātad tiešām mēs varējām izvēlēties pirmkārt. Un katrs gulēja un katrs dzīvojās pa trījiem soliem, trījiem krēsliem. Katram priekšā ir ekrāns, varēja skatīties filmas vai spēlēt spēlītes vai klausīties mūziku. Vai varēja pastrādāt, kā es, piemēram, jau montēju atkal Tenerifes jaunāko sēriju. Bet, teiksim tā, nedaudz sagurām, nedaudz piekusām, bet tagad esam laimīgi, esam šeit. Un ja kāds arī izdomās tagad lidot uz šeien, tad ziniet, ka Holandē tests ātrais vairs nav vajadzīgs, tad jau jūs nedaudz ietaupat naudu. Un šeit arī neko neprasa, vienīgais, kas ir jāuztais, jāsamaksā par vīzām. Un visi jūs tie, kad ielaist šajā valstī, varat baudīt šīs valsts labumus, siltumus, sauli, jūru, okeānu un visu pārējo. Nu jā, tagad jāiet mums pucēties un jābrauc ielās. Kam pucēties, kam nomazgāties, jo ir nosvīdus akal un dodamies ar tuktukiem ielās. Tiekamies akal pēc dažām dienām.